Šabat šalom, gan klātesošiem, gan tiem, kas arī, nu, vēlāk šabatā arī klausīsies, lai šis šabat miers visiem aiziet, un arī citas dienas. Un kā ir, centieties šabat dienā neiekurināt uguni. Kas tā pa uguni, kā gudrie saka, tas ir naiduguns. Naiduguns, strīdu uguns. Ja arī kādam ir kaut kas pret otru, vai kaut kāda atziņa, kuru nepatīk, tad, nu, vai nu samierināsimies, vai sacīsim, kā arī gudrie saka. Arī tevi taisnība. Bet tagad, kā esam solījis, centīšos vienmēr atcerēties šo, ka sākam Toras stundu, kad ieejam. Es domāju arī, kad paši mēs ieejam rakstos un sākam lasīt rakstus, tad varam nolasīt šo pantu no Bemidbar 10.35. Tad ceturtās šie grāmatas 10.35. Un bija, ka šķirs devās ceļā no šeis acīja. Celies tas kungs un izklīdīs tavu ienaidnieku un bēgs tie, kas tevi ienīst no tava baiga. No tava baiga, lai bēg visi tie, kas ienīst. Gan ārpus mums, gan tie, kas ienīst ārpusē, gan mūsos iekšā reizēm ir tādi, kas reizēm ienīst, ja, ka es domāju, mums jau tas vairs nav, bet ja kāds cits klausās, tad reiz man kāds tāds viens sludinātājs teica, kad es viņam prasīju, vai jūs košeri ievērojat ar, kad man piedāvāja kaut kādas kotletes tur, viņu mielas tā ēst. Es teicu, nē, es neēdīju. Kā viņš atbildēja? Viņš atbildēja, ēdiens Dievam netuvina. Es teiktu tā, tas jau ir tas iekšējais, iekšējais ienaidnieks, kas to saka, ja? Jo tad tādā veidā es šķiroju, kas man no Dievu vārdi derīgs un kas nav derīgs. Tad, ja tur ir rakstīts, neēdiet, bet es saku, nē, man visi raksti svarīgi, man visi raksti, visi Bībeli ir svarīgi. Nu, bet es to atmetu. Nē, tas nav svarīgs. Tas jau ir, tas ir pagājis. Nu, kāpēc tā? Nu, tā kā, bet tā kā citu kristieti es pēc tam runāju ar, es teicu, aizslēdu cieto. Uzliek kā tādu necaurspīdīgu stiklu virsū. Tu zini, tur ir kaut ko pa mīglu redz, bet tev nav skaidrības, jo tu šķiro, kas tev ir pieņemams un kas nav pieņemams. Protams, ka ēdiens netuvīm. Tas ir pilnīgi skaidrs, bet tikai tas ēdiens, kas ir rakstīts dievvārdā, un tas attālina. Nu, es teiksim, varbūt ne attālina, bet nelaiš tuvāk, varbūt tā būtu precīzāk. Nelaiš tuvāk izprast to visu, par ko ir rakstīts. Un šīs dienas Toras stundā, par ko ir rakstīts notikumi, ir mēs varam izlasīt ar mazliet grāmatā jaunā derība. Jo, nu, tātad te gan ir, varbūt arī tāda, lai būtu pilnīgi kontekstā, lai nāk arī šī iepriekšējā Toras stunda klāt, ja. Tas būtu iepriekšējā Mikets, kad beidzās, un šī Toras stunda vai gaš un piegāja. Tātad, apustuļu darbu 7.9.14. Otrā puse no ties jau būs. Tātad, ciltstēvi apskaud Josefu un pārdeva to uz Ēģipti, bet Dievs bija ar viņu un to izglāba no visām viņu bēdām un deva viņam žēlastību un gudrību faraona Ēģiptes ķēniņa priekšā. Un tas viņu iecēla par Ēģiptes zemes un visa savu namu pārvaldnieku, bet nāca bats un lielas bēdas par visu
Eģipti un Knānu, un mūsu tēvi neatrada pārtiku. Jākovs, dzirdējis, ka Eģiptē ir labība, izsūtīja mūsu tēvus pirmo reizi. Bet otrreiz Jākovs atklāja sev brāļiem, un Josef rad faraonam kļuva zinām. Tad Josefs lika attaicināt savu tēvu Jākovu un visus savus radus 75 dvēseles. Nu, tad tas ir, šīs beigas ir par šīs dienas dorstumu. Līdz visām šīm apspriešanai laikam mēs netiksim, līdz pašām beigām, kad var Jākovs atbrauc, bet atnāk uz Ēģipti, tad praktiski jāsaka noiet uz Ēģipti. Redz, latviešu valodā viens ir tāds, tas nav kaut kāds vecs, teiksim, kā teikt, veco laiku vārds, noiet. Tagad būtu jāsaka, aizgāja, ja. Nē, noiet, tur ir, es saku, tas ir tā precīzi izteikts, kā noiet uz zemāku garīgo vietu. Kāpēc jānoiet uz zemāku garīgu vietu? Lai, kāds rabīns saka tā, lai savāktu tur izkaisītās dzirkstas. Un šeit, noejot uz Ēģipti, nolaižoties, teiksim, pašā zemākajā, tā laika par garīgās attīstības, var teikt, vietā, nešķīstības un visu algdievības vietā. Jā, nu, protams, šī algdievība jau bija un arī daudz tur piekopšo algdievību Ēģiptē. Bet sāksim ar šīs dienas tātad Torstu un Berešit. 44, 8, sāks ar 18. pantu un beigas ar 47, 27. Nu, bet es ļoti daudz faktiski atkāpšos arī atpakaļ iepriekšējā nodaļā, jo ja mēs tikai kāds klausās, teiksim, pirmo reizi vai no sākuma, tad uzreiz nesapratīs, kāpēc šis un piegāja ir tāds uzreiz izteikts, ja. Tātad 44, 18. Un piegāja pie viņa Jehūda un sacīja, ak, mans kungs, atļauj tavam vergam, nu es šeit tomēr lieku to vārdu vergam, jo, teiksim, arī Sidonādlijā ir, nav nekur rakstīts sluga, nav kalps vai kāds, nu, mums ir mīkstināts tas kalps, ja, bet citā pantā, kur ir rakstīts, un tad visi tavi kalpi būs tev vergi, ja, bet abās vietās ir viens vārds, evēd vergs, nu, tā ivritā tā ir, ja ir kalps, tad ir cits vārds vispār. Tātad, atļauj tavam vergam sacīt vārdu ausīs manam kungam, un lai neiedegs tavs dusms pret tavu vergu, jo tu kā paro. Nu, es arī šo paro, nu, neizmainīkā ivritā ir tā paro, faraons, mēs jau sakam faraons, kā paro. Un tad gudrie skaido, vai gašu piegāja par šo vārdu. Nozīmē, ka jau Jehuda piegāja pārkāpjot uzvedības normas, etiķeti, kādu jāievēro pieejot pie kāda, nu, tāda augstāka kunga, vai sarunājoties ar tādu tik augstu kungu, ja. Nu, teiksim, es tagad līdzībā teiktu, es gribētu tikt pie prezidenta, neviens jau man nelaidīs. Bet ja es atrodu kaut kur es varu ielīst pa kaut kādu caurumu, nu tagad tādu vairs nebūs. Visur ir video kameras un kāds visur skatās. Zvirbulis nevar ieskriet pat godīgi, ja. Teiksim tā. Nu, bet ja tomēr, ja, tai laikā tā nebija un es tagad pieeju klāt un sāku viņu lekt virsū. Nu, ir arī tādi, kas aizait
atnāk kādā svešā draudzē, teiksim, paklausīties un pēc tam uz to sludinātāju lec virsū un saka, ko tu tad sludini, kāds muļķības tu te ir, pieiet klāt un sāk gānīt viņu galīgi. Nu, tāda bija Ogijenko sašam, beidz šalomā, jā. Nu, es aiziešu citā kopienā draudzē un sākšu regulēt savus noteikumus. Nu, nevar. Nebūs. Ja es aizēju, es paklausos viss, es varu izsacīt savu viedokli vai ko. Ja man jautā, tad jā, bet labāk jau. Es teiktu arī šeit. Bet šeit, kāpēc šis Jehuda piegāja tāds apņēmības pilns, ka tam beidzot, ka viņš, kā teikt, jāpieliek punkts. Kāds pats skaidro žargonu vārdu, kad uzbrauc šim kungam. Tas ir tā, nu, krievolodā najehal. Un sacīt vārdu ausīs manam kungam ar šo eleganto frāzi domās, ka nepieciešams sacīto labu pārdomā. Jehuda sacīt, es nevēršos pie tavām jūtām, bet tavu saprātu, pie tavu prātu. Un, lai saprastu, kāda apstākļa vadīts, Jehuda pēkšņi tik pārgalvīgi rīkojas, citādi to nenosauks. Mums jāatkāpjas iepriekšējā nodaļā, kur brāļi nonāk Ēģiptē, lai pirkt labību. Tāpēc es arī nonācu tur atkāpos. Jau 42. Nodaļa, 8. Pants. Un pazina Josefs tos savus brāļus, un tie viņu nepazina. Un atcerējās Josefs tos sapņus, kurus viņš sapņoja par tiem, un viņš sacītiem, izlūk jūs, aplūkot to zemes kailumu jūs atnācā. Šeit tieši ot šis šo zemes kailumu, un tas nozīmē arī tās neapsargātās vietas. Teiksim, ja ar domu, ka viņi tulko, jā, tad neapsargātās vietas, bet jo tā vieta ir kaila, tad par to vietu es varu, ja mums ar kādu kaila vieta ir, par to vietu var klapēt. Tas nenozīmē, ka tur drēbs nav virsū, bet tas kailums ir, var būt garīgajā ziņā. Un pa vārdu Josef nozīmē jau zinām. Ka tam sakni ir ar divām ivrit vārdiem, jāsa saknēm. Josef, Jasaf, kas nozīmē palielināt, pielikt klāt, tas, kurš pievieno, un Asaf, kas nozīmē savienot. Un Josefs rīkojas saskaņā ar savu vārdu un pievieno brāļiem grēku nožēlu. Viņa galvenais uzdevums novest brāļus pie grēku nožēlus. Nu, vai tas viņam izdodas to? Mēs arī apskatīsim un līdz pat vēl nākošajā nodaļā arī vēl tas turpināsies. Un tur varēs jau atkal redzēt, kā, nu kā tad Josefam iet ar to visu. Ja? Bet brāļi apzinās un saprot, ka par grēkiem jāatbild. Un kā jau ebreji saka, dots pret dotu. Tā jāatbild, tad viņi ...42-25. Un atkal šeit ir tās burtiskā tulkojumā ļoti interesants tas runas veids kāds ir. Un sacīja vīrs uz brāli. Nu, nevis brālis brālim, bet vīrs uz brāli. Tomēr mēs esam vainīgi par mūsu brāli. Kad redzējām viņa dvēseles ciešanas, kad viņš mums lūdzās un neuzklausījām, par to arī nākusi uz mums šī nelaime. Carā azot. Un atbildēja tiem Rūvens sakot, vai es neteicu jums sacīdams, negrēkojiet pret zēnu, bet jūs neklausījāt. Un par viņa asinīm arī tiek atprasīts. Jehuda vēlāk arī to vēl apstiprina. 44-16. Bet lasīsim to kontekstā no
9. pantu. Un arī par, bet, nu, iepriekš to nelasīsim šobrīd, bet es domāju, ka mēs jau esam lasījuši arī un zinām, kad, ka Josefs lika Benjamīnu barības maisā ielikt kausu. Kad brāļus aptur, tad viņi saka, tad pie kura 44.9, ja? Pie kura no taviem vergiem tiks atrasts, tas mirs, un arī mēs būsim mūsu kungam par vergiem. Nu jā, tāpēc es saku, šeit ir abās vietās viens un tas pats vārds. Mums latviešu valodā ir pie kura no taviem kalpiem atrasts, un mēs būsim par vergiem. Tur jau ir divi vārdi. Pēc domas jau nav nekas, teiksim, arī tur slikts tai latviešu valodā tādā veidā, bet es to, teiksim, to burtisko gribēju. Un tad desmitais. Un viņš sacīja, tagad arī kā sacījāt notiks, pie kura tiks atrasts, tas būs man vērks, bet jūs būsit tīri. Redziet, tā kā šeit par miršanu neiet runa, viņš nesaka, tas mirs. Tā Josefs nesaka. Viņš vienkārši jau ar to vien, viņš jau kaut kādu tā kā pielaidi dod izprast, ka nu katrs var to pārdomāt, kā tas īsti ir. Un viņš acīja, tad kā sacījāt notiks, pie kur tiks atrast, tas būs man vergs, bet jūs būsit tīri. Nevis atkal, būsit tīri. Nekur nav tā kā ir. Nekim, tīri. Un viņš steidzīgi nolaida ik viens to savu barības maisu zemē un atvēra ik viens savu maisu. Un viņš meklē pie lielākā sāka un mazākā beidza. Te arī nav nevis pie vecākā un jaunākā, bet pie lielākā un gadoļ bekatan, mazākā beidz. Un kaus atradās Benjamīna barības maisā. Nu, tagad mēs pārliksim uz 16. pantu, tur pa starp, ko tad brāļi teica, to variet arī tā lasīt atsevišķi. Tad ar 16. Un sacīja Jehūda, ko mums sacīt manam kungam? Ko lai sakām, kā attaisnojamies? Dievs atradis tavu vergu grēku. Lūk, mēs vergi manam kungam, gan mēs, gan tas, kur rokās atrasts kaus. Dievs atradis to tavu kalpu grēku, tad fakts konstatēts, konstatācija notikusi. Grēki jānožēlo. Jānožēlo Dievu priekšā un jālūdz piedošanu tam, kam nodarīts pāri. Kam lai lūdz piedošanu, ja nezin, kur tagad ir brālis un vai vispār viņš ir. Jo augstajam kungam sacīja, tā viena vairs nav. Tas jau bija 42.13. Tātad, kur viņi atrast, jā? Jo viņi nepazīja Josefu tur. Nu, kā tu pazīsi, viņš ir ēģiptieši drēbēs, ģērbies, un tur kā jau ēģiptieši tajā laikā arī, cik es saprotu, tad grimējās, un tur viņam ir kārtus ģīm, var teikt, jā. Un viņš ir pārtaisīts, ka viņi nemaz pazīt nevar, godīgi nevar pazīt. Nu, tā es domāju, bet tomēr arī 22 gadi pagājuši, ja 22 gadi cilvēks nav redzēts, un nemaz, un ja nevar iedomāties, ka tas ir viņš, nu mani ir pazinuši, man pat vienreiz tāds cilvēks, kas vispār man nepazīst, viņš man teica,
tu esi jautri dērs, pēc tēva, tad es pēc ģīmes līdzīgs tēvam. Tātad, un tagad Josefs ko atbildi, un viņš sacīja, necienīgi man tā darīt. Redz, šeit atkal tā interesanti, kā to vispār tā iztulkot, pat īsti nezinu, kā īsti. Jo tur ir halil, la, halil, halil, tas ir sagānīšana, varētu teikt arī tā. Sagānīšana man, tā ir man sagānīšana. Halil, ja halel gānīt un halel, halel ar heiburtu slavēt. Un kā tie, kā kristieši brīžiem dzied, tieši uzsver šo burtu hādoma, oh, halelu, beidzamos burts es neizrunāšu, jo tas nozīmē nolādēt, nu, cits, citam, ka tu atklāji prieks, cits, bet tas tā, ierads, tā ir ierasts, tā dziedāt, kad nu, nevar, un runāt, nu nevar uzreiz nevar pārslēgties. Es biju kādā draudzē reiz. Kur tas bija? Es, nu, tam za starpībai, Ventspīlī vai kur laikam. Kur tieši tādā veidā es arī pateicu, un pēc tam nāk slavēšana. Nu, varbūt bišķi mīkstāk to hā izrunāja, bet tāpat tās halelūjā. Tātad... Kā Aleksis teica, ka ieiet tādā kristieša draudzē, kur šit tādā veidā slavieši, teica, tas tā griežās ausīs, ka nu, viņš šeši ir ebrejs, viņš saprot, ko tas nozīmē. Nu, tad, tas ir interesanti, kāpēc tieši ivritā šie vārdi ir viens ar h un otrs ar hei. Tieši tāpēc jau daudzos tulkojumos arī, teiksim, ebrej, kas tulko uz krievu lodu, arī to hei nemaz nesaka, bet ar a un aleluja un visu, lai nebūtu šīs kļūdes. Tāpat kā mums ir Bībelē, aleluja, jā. Tātad, necienīgi man tā darīt. Vīrs, kura rokās atrasts kaus, būs man vergs, bet jūs mierā pacelsieties pie savu tēvu. Le šalom, atkal, šis ir le šalom. Le šalom el avīhā. Tas ir ļoti, nu, par to pacelsimies pie tā, par to vēl atsevišķi būs kāds komentārs arī no Alekša. Nu, tagad vēlreiz pirmais pants šī nodaļā. Un piegāja pie viņa Jehūda un sacīja, ak, mans kungs, atļauj tavam vergam sacīt vārdu ausīs manam kungam, un lai neiedegs tavs dusmas pret tavu vergu, jo tu kā paro. Nu, apmēram tā, tādā, domāju, ka vēl tur tajos midrašos, kas sacīts ir, ka Jehūda pat tā izlēc, kā saka, izlēc ārā un tā piespēja kāju, kad visa Ēģipta nodrebēja, ja? Nu, tas ir tādas līdzības, lai uzsvērt vēl to, un kādā veidā tad viņš izlēc un uzdrošinās vispār kaut ko tādu, tādā veidā sākt runāt, bet runā zolīdi, nepārkāpjot, kā saka, šīs normas, kā saka, teiksim arī bez lamvārdiem, tad man gribas sakāt vien tād anekdotisks notikums gandrīz vai pastāstīt par tā, nu tā, nu iestarpināt tādu varbūt arī, kā tas reizēm gadās, ka tād trīs, nu, tad pusbandīti, var teikt, arī, kas jau ir sēdējuši cietumā, brauc vilcienā, iesēd šies vilcienā, un redz, kāds večuks tur ir arī tāds. Nu, musēd tāds, nu, to vajadzētu bišķi pamīcīt, varbūt, nu, viņi var kaut ko izspies, kad nav vai kaut kur.
šie pieiet klāt. Tas ir tāds, tāds vīrus bijis, kas ir vācis šo žargonu vārdus, kādus lieto cietumā. Viss to žargonu vārdus viņš savācis ir, nu, kā vārdnīca sataisījis. Es jau viņus nezinu, tāds ir daudz kaut kas, kaut kādi ir tur, jā, nu, bet, nu, latviešu valodā ir mazāk noteikti, krievu valodā ir vairāk. Un tagad, ka tas atbildējis tiem, nepielietojot nevienu normālu vārdu, tikai viss ir bijis šī cietuma žargonu vārdos, jā. Tā kā normāls cilvēks, ja to dzirvedētu, tad nemaz nevarētu saprast, ko viņš ir pateicis. Ja? Bet tie viss saprata, un viņi zināja, ka necik sen ir iznācis no cietuma kaut kādas kriminālā autoritāte. Tie uz ceļiem nokrit un sāk lūgties piedošanu. Nu, viņi jau nepazina to, bet tad es dažreiz der... Zināt arī tādas, nu tāds, teiksim, žargonu vārds vai lamvārds vai kaut kas, vai pat, kas nav īsti lamvārdi, bet lai tu varētu tā kreftīgi atbildēt, jā, nu nevajag tur trīsstāvīgiem arī, jā, bet, nu, tas jau ir cits, nu tas teiks, tā man viens kādreiz tā brauc virsū viens, bija tur, kā teikt, nu, es negāju armijā, bet man tur iesauc, teiksim, arī, nu, kā partizāņos, tur man varēja iesaukt, bet es jau nekur arī neaizgāju, bet taisīju tiem karkomisarātam mēbeles, un tad tur tas viens, kas tur man to akal pakārtoja, nu, kā pakārt, viņš man pazīstams nebija. Nu, viņam arī izdevīgi tas tur, viņam uztais un vēl, un viņš tam man sāka jau brīžiem izmantot, nu, tas laiks jau ir beidzies, man jau vairāk, nekur nevar, un krievu laiks arī beidzies, un viņš tik nāk man, akal kaut ko prasa. Nu, toreiz es biju iedzēris, un tad es viņam varēju kaut ko pateikt. Es to vienu teikumu tikai atceros. Nahren timņa tā koji nužin. Nu, tas latviešu valodā tas būtu kāda mārutka, pēc tu man esi vajadzīgs, jā. Bet, nu, tā pasaka, tas jau neko neizsaka. Nu, reizēm bet, nu, tāds treknos lamvārdus nevajadzētu, jā. Bet šeit, ja Jehuda runā, viņš runā tāda runa, kas ir, nu, ja mums ir kāda apsūdzība pret kādu, tad šis ir piemērs, kur par pārfrāzēt, un tad mēģināt to visu, nu, tādā veidā pasniegt kādam savam kungam, ja. Un tad ir, un jautājums te ir, kādēļ Biņjamina izvirzīšana apsūdzības centrā tik krasi izmainīja Jehuda pozīciju. Aslēdz vārdu saskat iepriekšējā Toras lasīmā. Tad Jehuda sacīja, kā lai mēs runājām uz savu kungu. Kā lai mēs izskaidrojamies? Kā lai mēs taisnojamies? Dievs tavu vergu grēka darbi ir atklājis, un mēs tagad esam savam kungam vergi, kā arī tas, pie kura kaus atrasts. Tavu vergu grēka darbu atklājis. Galvenais tas. Pagājuši 20 gadu kopš tā grēka darba. Josefam tad bija 17 gadu, tagad 39. Nu, ja to jums, tur es arī tai lapiņā pieliku klāt, tur var, beigās varat arī saskaitīt, ja, to matemātiku mēs šodien nenodarbosimies, bet to, ja tas interesē, tur var paskatīties, kādā veidā to var aprēķināt. Josef vecumu var saskaitīt un akars, un tagad ir Josefam 39 gadi. Un Biņjaminam toreiz bija, nu, ap 9 gadiem. Tātad, ja viņam ap 9 gadiem, tad kā tas ir? Gan brāļi, gan Jehuda notiekošo saprot, kā dots pret dotu.
Tas par Josefu imešam bedrē. Vainas apziņa viņu paralizē, un tādēļ arī gatavība iet verdzībā kopā ar brāļiem. Josefs šis džentlmeniskais, tas ir nu, pēdiņās džentlmeniskais priekšlikums, atstāt verdzībā tikai Biņjamina situācija vienā mirklī pagriež pilnīgi pretējā vizienā. Mazākais Josefa brālis nu nekādi nevarēja būt un nebija līdzdalībnieks brāļu pārkāpumos. Šī apziņa Jehuda vienā mirklī atbrīvo no vainas kompleksa. Viņš saskata te, ka te slēpjas kas cits. Tātad, jo Benjamins nu nekādīgi nevarēja būt. Nu kā, kas 9 gadu vecumā viņš tur brālu meta bedrē, viņš bija ar viņiem ganos. Nu, it kā to nekur nelas, bet, tas, bet es to tā arī saskatu. Es neatceros, vai es kaut ko to izlasīju arī vai nē. Bet varētu secināt arī tā, ka nu viens vainas kompleks atbrīvojas, bet vietā nāk cits. Jehuda tēvam bija galvojis par Biņjamīnu. 43:9. Es par viņu galvoju, no manas rokas tu viņu varēsi atprasīt. Ja es to pie tevs neatvedīšu un nenolikšu viņu tava vaiga priekšā, tad būšu grēcinieks tavā priekšā visas dienas. Būšu grēcinieks, hatatī. Nu, to varētu, es to salīdzināt, gan teiksim tā, ka uz Jehuda skatoties, kā uz zvēru, kas iedzīts stūrī, pielīdzināt. Ko zvērs dara? Tā, ka tu iedzīmes viņš stūries, nu, viņam nav ko palikt. Nu, ko viņš darīs? Bruks virsū. Leks tev virsū, vienalga. Jo viņam izējas nav vairs. Viss. Nu, tad te tāds jautājums. Vai drīkst kādu nepaties apvainot tikai tādēļ vienu, lai to novest pie grēka nožēras? Vai drīkst safabricēt apsūdzību, vēl pieaicināt vilcis liecinieks, kas apstiprina, ka es saku patiesību? Vai apsūdzību grēkā, ko neesmu darījis, vai nosēst pie grēka nožēlas par grēku, kuru esmu izdarījis? Josefs šeit rīkojas vēl gudrāk. Nu, ir jau dzirdēts arī, ka attiecīgi dienesti, ja, kādreiz pieaicina liecinieks un tad kādu, pie kāda izdājas kratīšana un tur atrod to, tai kratīšanā, par ko, teiksim, man atnāk tev un izdara kratīšanu un atrod pie manas narkotika. Man ne sapnos nav rādījies, kur man varētu būt kaut kas tāds. Un tā ir, un vienšēr, tā ir. Un vilcis liecinieki redz, kad atrod. Ne, vilcis ne, tie ir īsti liecinieki. Tie nav vilcis liecinieki. Viņa redz, kad atrod. Nu kā, nu... Neviens jau, kas nāk iekšā, viņam jau kabats nepārbauda tie liecinieki, vai viņš kaut ko neienes attiecīgi nolikt. Vai teiksim arī kādu ierots vai pistolu vai kas, nu, ir daudz tādi, nu, par tādām pārbaudēm, teiksim, nu, labi, vēl vienu pārbaudu var no dzīves pateikt, jā, arī. Manu krustēvu, tēvu brāli, arī viņš gāja jūrā, viņš arī gribēja savervēt par stukaču, ja? Nu, pa, lai tas paziņotu. Un tas, kā viņu pārbaudīt, viens tas, kas viņu gribēja tur savervēt, tas saka, es redzēju, ka tur tas un tas, teiksim, Pēters, ja, tur noglabāja pistolu. Kāpēc man būtu jāzina, kur kāds Pēters pistolu noglabāja? Un tad, kad nāk tie kontrolieri virsū uz pārbaudīt, nu, tur ir visādi tie KGB un visādi tie dienas, es pat godīgi nezinu. Tad mans šis krustēvs, viņš redz, ka tas, kas viņi grib savērēt, sasveicinās ar viņiem. Nu, viņam ir skaidrs, ka tagad viņi pārbaudu, viņam ir jāpasaka. Viņš pieiet klāt un pasaka par to pistoli, jā. Nu, protams, tā bija pārbauda tikai tur. Tas ir pilnīgi skaidrs, ja viņš nebūtu sasveicinājies, bet redz atkal, viņi
tādu paglābu arī tas, kad viņš to ierauga. Tā kā arī reizēm mums ļoti jāskatās arī uz cilvēkiem, kāda viņa uzvadība, ar kādas sakaru un daudz ko var piedāvāt un pēc tam brēc, ka tu esi atdevis kaut ko. Kaut to garīgu vai naudu. Un tad ar, nu ir komentāri par to Josefu, ja, kas saka, ka viņam Josefu visu dara tikai tādēļ, ka viņam no augšienas ir dots tādas tiesības to darīt. Nu, citi gan uzdod jautājumu, vai cilvēks drīkst rīkoties kā Dievs. Nu, tad atkal, kā Dievs, tas ir, šeit jau var minēt to, ka Dievs, tas ir kā tiesnesis, ja. Bet psalmā ir rakstīts. Nu jā, bet tur jā, tur ir psalmā, tajā 82. Ir rakstīts. Dievs stāv Dieva draudzē, starp Dieviem viņš tiesa tur. Un Dievi, tas ir tiesneši, jā. Tātad, kā starp Elohim tiesā, jā, arī tā var teikt. Ko tad Dievs tiesā Dievus? Nē, cilvēks ir tas, kurš ir šis tiesnesis. Tātad, tagad 18. Mums bija, mēs pārējām atkal pārlecam uz šo šīsdienas torstundu. Mans kungs jautāja tiem saviem vergiem sakot, vai jums ir tēvs vai brālis? Šai vietā atkal jautājums, kādēļ Jehūda saka to, kas nav bijis. Kungs taču to nejautāja. Viņi paši pasacīja. Bet tie sacīja, ja, tad 42-13. Mēs tavu vergi bijām 12 brāļi, vien tēvu dēlu Kanāna zemē. Jaunākais šobrīd vēl ir pie mūsu tēvu, bet tā viena vairs nav. Kādēļ viņš sagroza patiesību? Tēvam stāstot pirmo reizi, izstāst tā, kā bija. Bet mēs teicām viņam, esam 12 brāļi, vien tēva dēla, tā viena nav, un tikai jaunākais šobrīd ir pie mūsu tēva Kanāna zemē. Tas bija 42. Nodaļas, 31 un 32. Kad dēvs jāpierunā Benjamīnu atlaist, tad sagroz patiesību. Šis vīrs jautādams jautāja par mums un mūsu dzimtu sacīdams, vai jūs tēvs vēl ir dzīvs, vai jums vēl ir kāds brālis. 43.7. Tad redziet, šas tāda, nu, vai reizēm arī es nepārgrožu kā patiesību, un tikai tā mazliet, lai labāk izskatītos. Nu, dažreiz, ja tā... Droši vien, ka pārgroz. Nu, ja ne pārgroz, tad kaut ko noklusē noteikti. Neizsaka viss līdz galam, kā bija. Jo, nu, to nevarēs pasacīt, to nedrīkstēs tā, tad man nesapratīs. Jo, teiksim, kā kādreiz pie šiem Gideoniem, ka gāju, visur man bija šo. Apie Gideonos, kad es gāju, tur es lūdzu Jēzus vārdā. Nu, mani nesapratīs. Nu, līdz tas kungs pateica, nekaunies man vārdu, tad es vairs nevarēju citādāk. Tad es vairs citādāk nevarēju un arī tur lūdzu Ješo vārdā. Un saprat mani, gan saprat. Bet protestas izsauc. Un lūdzās... Un tur tie lūdzās par mani, kāds no tiem Gideoniem, tā, ka man slikti palika, jo es biju arī viņu garīgajā pasaulē. Es neesmu no tās, tad, ja es esmu tur, tad man var tie arī iespaidot. Ja es neesmu, es izgāju ārā, viņi nevar man vairs iespaidot, viņi nevar, viņu lūkšanas ir, teiksim, kā pīlei ūdens. Nu, viņš pat nav kā ūdens, viņš pat netiek klāt nemaz, jo es esmu citā, kā grieķiski saka, citā egregorā, ja, man ir šokēt aizsardzība, cits man ir, cits par mani ir nomodā, bet toreiz, jā, un man pat parādīja,
neatceros redzējumā vai sapnī, kas tas ir. Kas tas ir, kas par mani lūdzās? Un es viņam to pateicu, lai nelūdzās par mani. Protams, viņš klusē. Tā kā tas bija, ir no tādām, ja es eju un man kaut kur aicina, vienalpa jau kur, un es ieeju kādā citā garīgā šajā te atmosfērā vai telpā, tad man jau ir iepriekš jājūt, jālūdz aizsardzību. Es nesaku, ka nav jāiet. Jāiet, bet vispirms ir arī jālūdz, vai man patiešām ir jāiet, arī tas. Un ja ir jāiet, tad jālūdz aizsardzību, lai man pasargā no tā gara, kas tur valda tajā. Tajā sabiedrībā, telpā un nerunāt lieku. Un ko var mācīties no šī piemēra par šo pārgrozīšanu? Varbūt arī, ka tad, ja tev jau nejautā, nestāsti, lai pēc tam nav jātaisnojas, ka tavu patiesību kādam likusi ciest. Vēl kas piesaist uzmanību, galvenais vainīgais, Biņjamīns vispār neko nesaka. Arī tas ir tāds interesants, viņš neko nesaka. Un tomēr, to varbūt vēlreiz atkārtošu, tad viņam te ir ap 30 gadi. Nu, nav jau vairs nekāds zēns, ja, kā šeit ir zēns vai pusaudzis nāra, tas pusaudzis vai zēns, kā ir. Tātad, un 20. pāns, un mēs sacījām manam kungam, mums ir vecs tēvs un bērns vecuma gados mazais. Jā, un tieši tas ir, kad bērns jeled. Tas ir interesants, jo citi jau tulko zēns arī vai citādāk. Un viņa brālis mīris, un palicis viņš viens no savas mātes, un viņa tēvs to mīl. Jehūda stāst, ka tēvs Biņjamīnu mīl, un izsaka vārdiem, viņa tēvs to mīl. Un tāda neliela neāns atkal. Bereši 37.4 sacīs, ka brāļi ievēroja, ka viņa tēvs to mīlēja vairāk nekā viņa brāļiši. Un tas izlaisīja naidu. Kādēļ šeit Jehūda saka viņa tēvs, bet nesaka mūsu tēvs. Arī tā. Toreiz redzot, ka viņa tēvs to mīl vairāk, radās naids. Šeit kad Jehūda saka, viņa tēvs to mīl, tas izklausās labvēlīgi. Bet pēc grēka nožēles jau tas gan neizklausās vēl. Drīzāk ir atbildība sajūta par doto solījumu, ko jau minēju. Jo jau tālāk monologā viņš arī apstiprina, jo tavs vergs ir galvojis par šo zēnu, savu tēvu priekšā. No Jehūda šeit var mācīties solījumu pildīšanu, līdz pat tādai pakāpei, kad iestājoties par vainīgo, pēdiņās vainīgo, ja, it kā, šis Biņjamīns it kā vainīgs pie tā kauza zakšanas, nu tātad tas pēdiņās vainīgais. Bet viņš par šo vainīgo ir gatavs iet viņa vietā verdzībā. Vainīgais šeit būtu. Jehūda, tas vainīgais iestājas pār nevainīgo. Un lasam tālāk. Un tu sacīji uz saviem vergiem. Atvediet to pie manas, es uzlikšu savu aci viņam. Tas burtiskais tulkojums liek pavisam tāds jocīgs. Uzlikšu savu aci viņam. Bet ja mēs latviešu valodā runām, nu, parādi mani uzmest aci, tad nekas nelieks jocīgi. Kā tad es uzmetīšu to aci, ja burtiski mēs skatāmies, un šeit arī uzlikt acis, arī pēc domas, tai latviešu tulkojumā var teikt uzmest acis viņam. Bet te ir tieši uzlikšu. Asimā enai elaju. Un mēs sacījām manam kungam, nevar zēns atstāt to savu tēvu, un ja viņš atstās to savu tēvu, tad mirs. Un tu sacīji saviem vergiem, ja
nonāks jūsu mazākais brālis ar jums, tad neredzēsiet vairs, ja nenonāks, atkal nenonāks, tas ir uz leju kā noiet, jā. Šeit ir tieši jered, jered tas ir nolaisties zemāk, nonākt. Jūs mazākais brālis ar jums, tad neredzēsiet vairs manu vaigu. Un bija, kad pacēlāmies pie tava verga, mana tēva, un paziņojām viņam tos mana kunga vārdus. Un sacīja mūsu tēvs, ejiet atkal, pērciet mums nedaudz ēdienu. Un mēs sacījām, mēs nevaram noiet, ja būs mūsu mazākais brālis ar mums, tad noiesim. Jo nevaram redzēt taku vīra vaigu, ja mūsu mazākais brālis nav ar mums. Un sacīja mums, tavs verks, mans tēvs, jūs zināt, ka divus dzemdējus man, mana sieva. Nu, par to mēs jau runājam, ka divus vai tā tikai divus dzemdējām. Ja studa stāsta, ko tēvs domā, un šeit ir, varbūt, ka nerunājām to vēl, jā. Vai tad Jākovam bija tikai viena sieva un divu dēvu? Gudrie saka, no labprāt. Un tādu, ko viņš pats gribēja, bija tikai viena. Pārējās tika uzspiestas. Nu, bet galvenais, ka Jehuda to visu stāsta aizstāvot un iestājoties par tēvu un par nevainīgo Biņjaminu, pie kura Dievs nekādu grēku darbu nevērēja atklāt. Nu, Jehuda turpina stāstīt tēvu domas. Un aizgājis viens no manis, tātad divus dzemdējus mana sieva, tātad ir par tiem diviem ietrumu, un aizgājis viens no manis. Un šeit ir tieši arī aizgājis, nav teicis, kad, bet tik tās domas, paties saplosīts viņš. Un es neesmu redzējis viņu līdz šai dienai. Un paņēmsiet arī šo no mana vaiga, un atgadīsies viņam nelaimi. Tad noviedīsiet to manu sirmumu ar bēdām kapā. Nu, šeit ir kapā burtiski ellē, šeolā. Bet arī tulko arī kā kaps. Bet kaps ir arī, nu, cits tulkojums. Ir, bet šis šeolā, par korāk arī sacīts, ka nogrimē ellē. Bemidbar 16.3, tas būs Šeolā. Šeolā, nu, tā ir tā vieta, no kuras vēl var pacelties, jā. Kas ir, nu, katoļiem savs kā šķīstītā, un to viņi droši vien arī ir aizņēmušies no ebreju mācībām, jā, kad Šeolā vieta, tā ir vieta, kur uzdod jautājumus. Bet no turienes tie ir tie jautājumi, un no turienes var pacelties, bet ja nu par viņu stāv kāds eņģels, kas saka, ja kā iebā, kas saka, es esmu atradis izpirkšanu nāks, viens no tūkstošiem, tad viss atjaunojas. Jā, jautājums tev var uzdot, jā, bet viens saka, es viņu attaisnošu, bet cits vēl zīmē tos svarus, jā, kurā pusē, kur liek vairāk. Un kāds labais darbs, viens atsver kaut kāds 10 grēkus. Nu, tādas tie līdzības ir. Ar bēdām kapā. Un tagad, ja aiziešu pie tavu verga, savu tēvu, un zēni nebūs ar mums, un viņa dvēsele piesiet pie tā dvēseles. Un būs, kad viņš redzēs, kad zēna nav, un nomirs, un novedīs tavu vergi to tavu vergu sirmumu mūsu tēvu ar bēdām kapā. Tad Šeolā. Atkal novedīs Elējam Šeolā kapā. Bija Avadon, no tā nevarēja pacelties, vai bezdibēļas. No tā, ka tajā Šeolā, tai it kā Elējt ir vairāk tie pakāpieniem. Un zēns būs, jā, zēna nav,
tas zēns, tad nav vairs nekāds zēns. Mūsu laika izpratnē vismaz, ja? Ja jau viņam ir ap 30 gadiem un pašam jau ir 10 dēmu. Tas ir arī šīs dienas torstundā, 46.21. Pantā ir 10 dēvi Biņaminam. Un zēns vēl, ja? Zēns un vēl jau un 10 zēntes. Jo tavs vergs galvojas par šo zēnu, savu tēvu priekšā sacīdams, ja es neatvedīšu pie tevis, tad grēcinieks būšu savu tēvu priekšā visas dienas. Un tagad lūdzams, lai paliek tavs vergs zēna vietā par vergu manam kungam, bet zēns pacelsies kopā ar saviem brāļiem. Jo kā man pacelties pie sava tēva un zēna nav ar mani? Lai neredzētu ļaunumu, kādu piemeklēs manu tēvu. Jehūdis saka vārdus, kurus Josefs gaidīs visu savu dzīvi, līdz pat šai dienai. Todēļ patiesībā arī viņš ir nonācis Ēģiptē. Frāze, kā man pacelties pie savu tēvu un zēnu nav ar mani, kļūst kā kalpošanas simbols jūdīsmā. Tas ir tādā nozīmē, kā atbildība par savu tuvāko. Kad cilvēks redz kādu, kas iet bojā, pazušanā, tad nedrīkst viņu pamest. Aleks reiz sacīja, ja es redzu, ka kāds ebrejs ir atkritis no ebrejisma, un es nepalīdzu atgriezties, tad es nevaru pacelties pie tēva, pie debes tēva. Šeit ir tas atkal kā saskata pie tēva, pie debes tēva. Kā mēs arī sakam, nu, lūkšanā, mūsu tēvs debesīs, avinu šebašamājumu. Rabi, es esmu komentēju, šeit Jehūda runā jau par nākamības pasauli, par tēvu, kas tom kontekstā nozīmē viss augstais. Ka viņa dvēseli pacelsies debesīs, bet savu brāli viņš pazaudējis. Tad arī, ja mēs šo izprotam, tad jau arī var skatīties citādāk šīs jaunās derības grāmatā, kur rakstīts par to brāli, kā saka, kas izgāja pasaulē un pēc tam atgriezās atpakaļ pie savu tēvu, ja, un pēc kaut to cūku barību dod man ēst. Tēvs lika nokaut teļu un vēl visu un brāļu pārmet, kā jums, viņš saka, jūs, ka visu laiku to varējāt darīt. Bet šis ir atgriezies. Arī par šo atgriezto grēcinieku vairāk prieks nekā par 10 taisnajiem, par 100 taisnajiem. Ja. Un šeit šo savu brāli tad pazaudīs, runa iet par mūsu katru konkrētu atbildību, bez izņēmumu. Nav ne fiziskās, ne garīgās glābšanas, ja brālis nebūs blakus, ja viņš paliks Ēģiptē. Kā mēs tādā gadījumā pacelsimies pie tēva, tad visu augstā debesīs. Nu šeit ir tāda... Jā, nu man ir jācenšās tas, protams... Darīt. Es varu censties, es varu to darīt, bet ja ir šī lielā pretestība un tāda, nu es nevaru nekā tur palīdzēt, ja. Es nevaru uzbāsties un attiecīgi vārdi kaut ko izteikt un nepārmest, bet aicināt vienmēr es varu, bet kā jau ir sacīts. Daudz aicināto un maz izredzēto. Ja tas cilvēks nav izredzēts, nu it kā tas liekas, tad kaut kas tā izredzētība, tā kā, tu paaugstinos, izredzētais atradies, ja. Nu, tādā veidā var. Tā kā šos vārdus, nu, arī nevajadzētu pieminēt, ja. Jo izredzētība tā nav kaut kādā, kā kāds rabijs teica, tā nav kaut kādā privilēģija.
Tā nav privilēģija izredzēt. Tas ir darbs. Tas ir grūts darbs par praktisku otru, pat varētu teikt, nu kā Josefs tie šeit, viņš ir izredzēts tām visām ciešanām. 12 gadus cietumā. Taču, nu, un sēdu cietumā, es esmu izredzēts tagad, man izlaidīs, tad es būšu ķēniņš jāpār pusi pasauli. Nu, smieklīgi tas izklausās, jā. Bet nu par to jau mēs esam arī dažreiz runājuši, bet tad tas cilvēks ir man jāpasaka, ir. Un šajā sakarā es arī padomāju, kad vietā interviju, jo ar kādu kabalistu Izraels televīzijā, ot kritīķeļa kanālu. Viņš sacīja Izraels sabiedrība, ja nonāk pie vienotības. Labā vai sliktā ceļā tas nav svarīgi. Vai no ar noidzēnam, vai arī ar apzinātu rīcību. Īstu vienotība rodas tad, kad ir poli. Un kad savienojas polāra pretējas pozīcijas viedokļi, kad atraujas no naida vienam pret otru un savienojas. Tā tad ir tāda vienotība, ko ne, ar ko nesaraut. Lūk tādas pie mums jānonāk, pie tādas vienotības. Tad es varu domāt arī citādāk, es varu būt šī... uzskat man citādāk, bet tos es varu pārbaudīt tikai pēc rakstiem un pasti. Ja šis pretējais cits brālis, nu pols, šeit jau ir runa par poliem, par pretējiem poliem, kas ir jāsavienojas. Kad savienojas pretēji polu, lūk, tā ir īsta savienošanās. Bet ja tā padomā, teiksim, arī kā pretēji polu. Magnetam ir arī plus un mīnus tie poli. Tikai tie divi pievelkās. Ja ir vienādi, tad atgrūžās. Tad atkal tā liekas jocīgi, jā, ja vienādas domas, tad atgrūžās. Nu, tas varbūt tāds salīdzinājums nav īsti vietā. Ja man tevī kaut kas nepatīk un tev manī un mēs viens otru paciešam, tā nav savienošanās. Mums ir spējas atrodoties dažādos uzskatos, labējos vai kreisos, tas ir politiskos, jā, pacelties tam pāri un apvienoties kā vienai ģimenei. Taipat laikā neatsakoties no saviem uzskatiem. Cits tautas uz to nav spējīgs. Tieši tādēļ tās gaida uz ebrejiem, kad mēs sāksim to darīt. Tad to ebrejs saka, jā, viss tauts skatās uz to, uz ebrejiem. Bet pagaidām tur dzīvo vēl, kā saka šie arābi un tās vietējie arābi, kā teroristi, uzbrūk cilvēkiem pat uz ielas. Man tā liekas arī pilnīgi jocīgi tā, kad palases. Iet cilvēks pa ielu, es eju pa ielu, pēkšņi pretī, kas nāk. Kā nonāk man blakus, metās manā naz virsū un durumā. Māta, bērni, 30 gadu vecs, viens ratiņos, viens pie rokas. Uzkrīt virsū kādu arābu sievietu un sadurviņu. Visi bērni atspriekšu. Tas ir kaut kāds šis naids. Kāds naids. Tāpat laikā arī ebreji ir tādi, kas jau tas varbūt, ka ziņās mazāk tos pasaka. Bet ir šie, kas arī... Nu, tur kādēm iemet tur petardes un kādās mājās tur iemet un grib aizdeicināt arī pie arābiem. Un tā, viens uz otru. Nu, nezinu, vai cik šobrīd
vēl turpināt kaut ko, vai šodien pietiks, jo galvenais, ja tomēr būtu šī Josefa atklāšanās, ja, ka viņš atklājās. Bet Jākavs negāja līdz, jo es tā iedomāju, ja mēs būtu tas Jākavs, nu, ka vienu dēlu zaudēt, par otru tā tik ļoti baidās un sargā, un redz dzīvē notiek tas, no kā visvairāk sargājās, tad dzīvē ar viņam prasa to otru dēlu, ko sargā to Benjamīnu. Arī es kāpēc, ja viņš pats negāja līdz, viņš vēl spēc, bet viņš jau varēja aiziet, jo beigās viņa visu tā ģimene gāja. Nu, ir jau jā, beigās jā, ratiem viņa ir, bet ja mēs parēķinām šos, teiksim, cik Jākovam tad bija gadu. Nu, tad, kad viņš aizgāja pie faraona, aizbrauc tur, tad Jākovs saka, tā, kurš bija. Tad, tas jau ir, manuprāt, tas bija šīs dienas nodaļā arī, jā. 130. Jā, 130 gadu. 130 gadu tai laikā, nu. 130 gadu vecumā, nu, es tagad tieši līdz, jā. Bet tai pat laikā to viņš baidās atlaist, bet Josef viņš sūtīja. Un saprot, to ir Josef sūtīja, un tā kā tur bija Josef uz Hebronu tur sūtīt, kur 90 km apmēram, tā kā tagad, tas jau nav tā kā tagad, o, davai, paņem manu mašīnīti aizbrauc, un kas tad tur 90 km līdz saldumu aizbrauc, un paskaties, kā citāvi brāļi miers. Tur viņam 100 gadu vecumā, 99 dzima. Tas Benjamīns. Tā iznāk, jā. Cik tev mammai, tad bija gadu Rāhele. Ot, to es neesmu rēķinājis, vai viņi vispār var tur var sarēķināt. Man liekas, ka tas nemaz nebija tā īsti. To. Bet te bija. Viņam jau bija 30 gadu, Benjamins jau bija 5 gadu. 99 gadu vecumā dzīvo, cik tad te... 100 gadu vecumā iznāk. Josefs iznāk 91 gadu vecumā. Jo 130 viņš bija tad, kad aizbēdz, 39 gadu nost, tas ir 91 gadu. Un redz, viss šie cilvēki... Un te Rahelē, cik tad bija? Nu, es nezinu par Rahelē, tas man nav... Tur ir un dzīvo Beit Elē, un viņi devās ceļā no Beit Eļ, un kad vēl bija atlicis kādas zemes pārgārlienas līdz Efratai, Rāhelē bija jādzemdē, tas ir 35-16. Bet par tiem Rāheles gadiem nav teikts, manuprāt, ka pat nav teikts. Nē, nu ir midraši, ir pieņēmumi. Viņš jaunākā meitas. Bet tagad viņš atnāca kalpoto 7 gadus un vēl 7. Cik te viņš bija 30 gadu vecāks, kur tur vēl 40 gadu vecāks. Nu jā, es to es neesmu reiķinās tieši skatījies. Jā, protams, ka... Nu 70 gadu vecumā, 70 gadu vecumā dzimu. Bet šie visi un tad nevarēja, tai Rāhelē tad nevarēja piedzimt, un sabies, tad arī tāds neliels tāds gadrīz tā kā tāds pārsteigums, ja 91 gadu vecumā piedzimt. 99-100 gadu vecumā. Nu jā, tas bija, jā, vēl, tas vēl ir 100 gadu vecs, jā. Tur pat jau tie 100, jā, jo Benjamīns, jā. Līdz varbūt zem griezās citādā kā atrumi. Jā, tas ir tā kā vilciņš, ja tagad tu vilciņu uzstum, tad uz beigām tagad vien lēnāk, jā. Tā kā tas ir, tā var, ir. Es par to vēl par to apvienošanos, jā. Es jau varēju, to esmu sacījis, nu ar to tad šodien varbūt es beigšu, vai Dzintars vēl mazliet kaut ko, ja kas ir.
reizēšu ar to savu viedokli, kur aizņēmos no šaulu par to, kā nonākt pie apvienošanās. Tas ir romiešiem 11 līdz 12. Ar viņu apgrēcību pestīšana nākus pie pagāniem, lai viņus mudinātu uz sacensību. Uz sacensību vai mudinātu uz greizsirdību. Štobi vazbuģīt viņih revnest, nu, krievolodā tas ir. Bet ja jau viņu apgrēcība ir pasaulē iegūvums un viņu iztrūkums, iegūvums pagāniem, cik daudz viņu pilnība, polnotaih, ja? Nu, tad šeit atkal tie šie tulku.